Re, viss ēters ir te! Pēc mēneša 24. februārī, kad būs apritējis gads kopš Krievija sāka pilna mēroga uzbrukumu Ukrainai, Latvija atsauks savu vēstnieku Krievijā Māri Riekstiņu un pazeminās diplomātiskās pārstāvniecības līmeni agresoru valstī. Un šāds solis tiek spērts solidarizējoties ar Igauniju, jo Krievija pieņēmusi lēmumu izraidīt Igaunijas vēstnieku un pazeminēt savstarpējās diplomātiskās pārstāvniecības līmeni. Kā skaidro mūsu valsts ārlietu ministrs, šāds solis demonstrē Baltijas valstu solidaritāti. Latvijas vēstniecība Maskavā padīsnieks vēstnieks ir piemērotājs Lietuvits. Līdzīgi prasība atteiksies arī uz Krievijas vēstniecība Rīgā. Tas nozīmē, ka faktiski lielā mērā 24. februārs ir kara gadadiena, ka ir ģipiņa savu brutālu agresiju, bet arī šajā gadījumā mēs solidarizējamies ar Igauniju, kurā Krievija pieprasījuši attiecību samazināšanu arī pilnvarotā lietuviešu līmenī. Arī Lietuvā šādas attiecības jau šobrīd ir pilnvarotā lietuviešu līmenī. Nu, šā gadījumā būtiski ir arī Baltijas valstu līdzīga solidāra politika. Ko tas nozīmē praktiski? Praktiski tas nenozīmē, ka darbu pārtrauktu kāds vietniecības struktūras, ieskaitot konsulāro nodaļu,